Sveiki, klausītāji! Ar jums kopā atkal es, Ieva Feldmane, un šis ir podcasts Domudeglis. Šodien pieskarsimies tēmai, par kuru bieži runā pārāk maz – vīriešu iekšējai pasaulei un klusēšanas cenai. Statistika Latvijā ir diezgan skarba. Vīrieši dzīvo īsāku dzīvi nekā sievietes, biežāk cieš no atkarībām, biežāk izdara pašnāvību un retāk meklē palīdzību, kad saskaras ar grūtībām. Un tomēr sabiedrībā joprojām dzīvo spēcīgs priekšstats, ka īstam vīrietim jābūt stipram, jāiztur un jāklusē. Bet kas notiek, ja cilvēks gadiem ignorē savu iekšējo check engine jeb motoru pārbaudas lampiņu? Vai klusēšana tiešām ir spēks, vai arī tā lēnām izdedzina mūsu resursus, veselību, attiecības un spēju būt klātesošiem darbā un ģimenē? Par to šodien runāsim ar Gati Smidrovska, organizācijas Tēvi valdes locekli, kura ikdienas darbs ir palīdzēt vīriešiem vairāk iesaistīties ģimenes dzīvē, labāk izprast sevi un savus resursus. Sveiks, Gati! Sveiki jau! Varbūt lūdzu sākumā pastāsti tieši ar ko tu nodarbojies un kā tu līdz tam esi nonācis? Tu jau īstenībā ļoti labi pastāstīji, ka es palīdzu vīriešiem uzlabot savas prasmes pārsvarā ģimenē. Tas rezultāts ir tāds, ka mums ir priecīgāki bērni, viņi mazāk kašķējās un strīdās, un mums ir labākas attiecības ar bērniem, mums ir labākas attiecības ar savu partneri. Bet tas, ko mēs darām, īstenībā mēs ļoti maz par tiem bērniem runājam. Mēs īstenībā pārsvarā ar sevi strādājam, un galvenais jau, ka vīrieši paši paliek priecīgāki, spējīgāki, stiprāki, un zin kā, labāka audzināšanas metode. Ja mēs rūpējamies par bērniem, tad labāka audzināšanas metode ir labs piemērs. Jā, un tad labāk no sākuma parūpējamies par sevi, un tad varam par bērniem. Nu, lūk, un tā mana lielā interese un vēlme ir tiešām palīdzēt vīriem, un es teiktu, ka likt tai vīru balsī, tā kā būt sadzirdētai vairāk, jo kā jau tu minēji, mēs klusējam. Mums tā kā baigi negribās skaļi stāstīt un par sevi daudz runāt. Arī sociālos tīklos pārsvarā vīrieši tomēr neuzturās vai patērē citādāk veidu saturu, un tā vīrieša ikdiena tās rūpes bieži vien paliek tādā novārtā. Jā, tas, ko es daru, tad mēs ar biedrību Tēvi popularizējam iesaistītu tēva lomu, parādam, kā tas ir un ka tas nav īstenībā tik grūti un smagi. Jā, rūpējamies tiešām par to, lai Latvijā būtu vairāk spēcīgi, stipri, veseli vīri. Jā, tā ir lieliska un svarīga misija, ņemot vērā, kā mums iet ar vīriešu veselību kaut vai un to pašu minēto tam grūtībām ar mentālo veselību un nerunāšanu. Tad runājot par to klusēšanu, kāpēc tas tā ir? Neviens jau neliek klusēt, ne? Vai liek? Ir tas vecais labais teiciens, ka vīri cieš klusu. Vīri cieš vieni paši, un tur ir vairākas tās iezīmes. Kāpēc tas tā ir? Kaut kāda arī, teiksim, vēsturiskie iemesli par to, ka it īpaši mūsu Austrum Eiropas pusē bija jāklusē, lai izdzīvotu, un bija vienkārši jācieš, bija jādara un jāmauc, un caur lielām grūtībām jāiet, un nevienam neinteresē, ka tev ir, grūti, smagi, ka tu nevari kaut ko izdarīt, tik un tā dari. Un tas ir paudzēs tiešām ieaudzināts. Man ir patīkami redzēt, ka kaut kādas daļas no šī tā mūsu paudze, tās paudžu ķēdes pārrauj. Ja? Bet ļoti daudz, kas ir vēl joprojām arī iesakņojies, un man ārkārtīgi interesanti bija šajās sarunās ar vīriem arī noskaidrot, kāpēc tad mēs par tām savām grūtībām mēs stāstam arī saviem draugiem. Mēs negribam apgrūtināt citus. Pirmkārt, tas ir mums ir tā sajūta, ka mēs ar savām, ja mēs pastāstīsim, ka man iet grūti, vīriem parasti sarunājoties, mums vajag rezultātu. Mēs nevaram tā vienkārši
runāšanas pēc parunāt. Mums vajag rezultātu, un parasti tad, kad ja kāds pasaka, ka viņam ir grūti, tātad tas ir jāizlabo. Ja sieva pie manis vakarā atnāk un viņa pasaka, ka viņai bija šausmīgi grūta diena un kaut kas ir lēcies, man tas ir jāizlabo. Nevis es varu pateikt, ka jāklausies tiešām, baigi smagā diena. Pastāst vairāk. Nu jā, tad uzreiz ir baigais tāds, tā nav tikai tad uzklausīšana, vai ja es dalos tā, tad es potenciāli tam cilvēkam likšu risināt manu problēmu, lai gan īstenībā nevajag jau to risinājumu, bieži vien vienkārši vajag to dzirdīgo ausi. Un to mums ir grūti izdarīt. Tas ir kaut kas tāds kā... kā tur bija latviski, pēc nosacījumiem, pēc nostādiem, by default, mēs vīri tā nestrādājam. Ka mums tiešām, un mēs negribam apgrūtināt citus. Mēs negribam nevienam citam būt kā apgrūtinājums, un vēl uzlikt kaut kādu nastu viņiem, jo it īpaši vīriem pirmkārt, mēs to emociju valodu, mēs nepazīstam. Mēs nespējam prasīt, kā tu vari dalīties, ja tev varbūt bērnībā, skolā, studijās neviens jau nav to vārnīciņu iedevis, kā vispār aprakstīt savas sajūtas, tā kā pāri terminiem, kā dusmīgs vai priecīgs. Vīriem emocijas ir principā divas, labi, slikti. Dusmīgs, dusmīgs, priecīgs vēl varētu, un viss tās 50 pārējās ļoti smalkās lietas. Jā, noguris vai frustrēts, vai noskumis. Vai laimīgs, vai vainīgs, vai apkaunots, vai gandarīts. Jā. Tur ir ļoti, ļoti daudz tādas īstenībā smalkas lietas, kuras ir pilnīgi patiesas, leģitīmas, bet mēs neesam pieraduši ar viņiem runāt. Un tad, kad mēs ar draugiem par to runājam, viens ir grūti atrast tos īstos vārdus, un tā kā mēs īsti paši no klausītāji, no tā, kurš saņem un klausās sēž, viņam arī ir diezgan grūti. Ko man ar šo visu darīt? Jo, protams, man gribās izlabot savu draugu kaut kādas tas problēmas un grūtības uzlabot viņam to dzīvi. Un tā vietā tad mēs labāk izvēlamies par šīm štelēm, par tādām personiski svarīgām lietām, ne obligāti grūtām, bet personiski svarīgām, varbūt piņķerīgām lietām. Mēs izvēlamies vienkārši nerunāt, tāpēc mums ir mašīnas, sports, meitenes un tādas riktīgi foršas lietas. Un ar džekiem mēs labāk laižam muļķi. Un kas man patīk vīriem, ka mēs mākam laist muļķi. Man ārkārtīgi patīk vīriešu humors, kurš, principā, tā attīstība ir beigusies pie 13 gadiem, un mēs visu mūžu mums ir 13 gadiem humors, tas ir tik skaisti. Tu arī noteikti vajag prieku un vajag hobijus un kopīgas intereses, bet vai ne kādreiz ir labi iet tomēr dziļumā un pastāstīt arī ne tik tās skaistās dzīves lietas viens otram, bet lai kādam par to pastāstītu, jau vispār vajag kam. Un varbūt es pārlecu nedaudz, bet kas īsti ir, tā kā es pat esmu novērojis, ka dažkārt vīriešiem nav tādi patiešām tuvi draugi, ar kuriem viņi dalītos. Kas ar to? Vai ir kaut kādi dati par to, kā tad īsti ir, vai tiešām ir atšķirības, piemēram, vīriešiem, sievietēm, un kas ir tie apgrūtinājumi, teiksim, varbūt veidot tādas ilgstošas draudzības dziļas? Tu riktīgi pārleci. Jā. Kaut kādā ziņā mēs varējām turpināt iepriekšējā tēmu, bet nekas mēs arī par šo un varam kaut kad atgriezties. Vīriešu vientulība, tā ir milzīga problēma. Tā ir milzīga globāla problēma. Internets un sociālajie tīkli šeit ir arī milzīgu robu, radījuši, ka mēs esam vairāk sašķelti un katrs savā burbulī vairāk atrodamies un mums ir it kā pietiekami. Nav tā sajūta, tad, kad mēs esam palikuši vieni paši un regulāri neejam uz krogu un regulāri nesatiekam draugus, nav nekas tā kā šaušalīgs. Tā kā es nenomirstu no tā, lai gan bišķiņi tā kā pamazām. Bet tā kā nav tik traki, lai es proaktīvi meklētu kaut kādus dombiedrus, čomus tiešām, ar kuriem varētu principā, ja tā godīgi, ar kuriem varētu dalīt dzīvi. Un tās ir tās kārtīgās
īpašās saites. Jā. Jā, un tā ir tā sajūta, ka es neesmu viens. Tas ir tas īstenībā, kāpēc tādas vīru grupas, tēvu grupas strādā ārkārtīgi labi, jo mums vīriem patīk darīt lietas ar kaut kādu rezultātu vai mērķi plecu pie pleca un ar citiem vīriem. Un tur ir tā interesantā specifika, ka, piemērs, man ir tēvu grupas 9 nedēļas, pilni 2 mēneši. Un tās tēmas ir ārkārtīgi dažādas. Mēs par sevi, par bērniem, par partneru attiecībām runājam. Un pirmajā nodarbībā ir parasti diezgan grūti. Pirmkārt, tas atnācis, bieži vien tas arī online tad notiek, ir pilnīgi nepazīstami veči. Visi, ko mēs zinām, ka viņiem visdrīzāk ir bērni, bet, lai gan lielai daļai ir arī viņi ir tā kā topošie tēvi, viņi grib saprast, ko šī loma nozīmē. Un tas, praktiski ir vienīgais, kas mūs vieno. Un tātad kaut kādas vērtības mūs bišķītiņi saista jau. Un ir diezgan grūti, pilnībā atvērties nepazīstamiem cilvēkiem. Bet tajā brīdī, kad kāds uzņemās šo drosmīgo pirmo gājienu, un mēs saprotam, klausies, man arī īstenībā iet tik, es tiem mēsliem arī esmu bridis cauri. Un tas izrādās ir normāli. Un to visu pastāstīt, un neviens nebļauj, neviens tev nepārmet, neviens arī tev baigi obligāti nerisina, ja tu negribi nekādu risinājumu. Jā. Vienkārši tevi uzklaus, un tu sajūties tā kā normāli. Visas tās problēmas, kam tu ej cauri. Tieši tā. Un tas ir tas, ko es esmu arī dzirdējis, ko vīri visvairāk uzsver kā milzīgu bonusu visām šīm tēvu un vīru grupām, vīru apļiem, ka viņi beidzot var izstāstīt starp citiem vīriem, kuri īstenībā iet ļoti līdzīgām dzīves situācijām caur vīriešu prizmu un vīriešu vārdiem. Viņi sajūtās, ka viņi šeit nav vieni. Un tas to vientulības sajūtu ārkārtīgi izšķīdina. Tas jebkuram cilvēkam vajadzīgs, vai ne? Tas, ka tu neesi viens tāds dīvainais, kam ir šī problēma. Bet tur ir atkal nianses. Teiksim, jums kolektīvā es šādu vīru grupu nevaru izveidot. Kāpēc? Jo tad mēs atnākam uz šādu, tad pieņemsim vīru apli. Un mēs dalāmies ar tādām ļoti personiskām lietām, un tajā brīdī, kad viņi aiziet varbūt arī kaut kādās grūtībās, man tur, es bļauju uz bērniem, tur vakaros biežāk iedzer visu. Normāli, es saprotu, bet tur sēž arī kaut kāds tos vadītājs, priekšnieks, kurš to dzird, un viņš saprot, ka tas ietekmē tavu darbu un visu pārējo, un tas jau uzreiz, tur tās attiecības jau arī ietekmē. Tās grūtības var būt saistītas ar darbu. Tad jau tu arī tā kā diez vai... tā kā uzreiz tā kā stāstīs tam. Un tajā brīdī, kad mums ir kaut kāds, tajās sarunās ir tāds, anglicismu nāk laukā, tāds disproporcionāls leverage, kad citiem cilvēkiem ir iespēja tevi ietekmēt tajā brīdī, kad tu esi, ir tas vārds ievainojams, kad tu parādi to savu ievainojamību. Tā ievainojamība, tas nozīmē to, ka es parādu savas dzīves kaut kādas puses, kuras kāds potenciāli varētu izmantot pret mani. Un ko es esmu arī bieži dzirdējis no vīriem runājot, kas ir attiecībās ar savām sievām, tajā brīdī, kad viņi ir parādījuši šo savu ievainojamo pusi, pēc kaut kāda laika tas, ko viņš ir atklājis, tiek izmantots pret viņu. Un tad, protams, ka viņš vairāk šajās attiecībās tad negrib atklāties tā kā pilnībā. Viņam ir vieglāk noslēgties arī pat mājās. Un tajā brīdī, kad mēs satiekamies ar principā nepazīstamiem džekiem, kuri ļoti iespējams dzīvo arī pilnīgi citās pilsētās un arī pat valstīs, bet mēs saslēdzamies tur online, tad tur nav šīs sasaistes, un tur tās nav bīstamas, teiksim, attiecības. Un es varu tiešām atklāties, un es tik un tā varu sajusties kā pilnīgi normāls džeks. Un arī man liekas tas, ka tie cilvēki tevi iepriekš nav pazinuši, nav tāds iepriekšējā tāda jau notiesēšana. Tā kā tad, kad tu jau kā cilvēku esi pazinis, jau tev ir kaut kāds pirmais iespējas radies, tas ir viens. Bet tad, kad tu, tā kā visi jūs esat svaigi tajā telpā, tad
ir tāds, tu pats būvē to savu stāstu, tā kā tu atklāji, cik tu vēlies, vari, un jā, un tad ir tāds tiešām droša sajūta, man liekas, cilvēkam, jā. Oi, mana drošākā sajūta ir bijusi vīru iniciācijas rituālu. Mums Latvijā tāda arī te notiek. Skaistākā lieta, ko es esmu pieredzējis, manuprāt. 100 vīri milzīgā nojumē. Tūlīt tās izklausīsies, tā kā kuku, bet nav, ļoti īpaša lieta. Ar bungām, visi brēc, rūc, bļauj, šķīst asaras no pārdzīvojumiem, vispārējā. Un teiksim, tie rituāli, viņi ir aptuveni 5 dienas. Pēc kaut kādām pāris dienām beidzās tās sarunas par mašīnām, meitenēm un sportu pie ugunskura, un sākās tiešām īstās lietas, kur ir grūti jau noslēpties. Un tad ar laiku saprotu, ka beidzās tā vīriešu sacensība. Mēs viens mēramies ar visu, kas mums ir, un mēs vairs necenšamies viens ar otru sacensties, bet tur ir 100 vīri, kuri reāli viens otru atbalsta un atvainojiet par vārdu mīl jau principā, un viņi tiešām viens par otru iestājās, un tā ir armija. Bet, Klau, atgriežoties pie mūsu sarunas sākuma, pārlecot atpakaļ, tad, kas tad notiek, ja šis nav, ja nav kaut vai, labi, varbūt tāda grupa nav, kā saka, cilvēka gaumē, bet, kaut vai tāda nav izveidojušās dziļākas attiecības tādas ar draugiem, ar kuriem varētu pastāstīt. Kas ir tie, vai kaut vai ģimenē varbūt nedalās ar tām problēmām ar partneri? Jā, kas ir tās sekas potenciāli ar šim īstermiņu, ilgtermiņu? Sekas ir vientulība kaut kādā ziņā. Tas, ka es dzīvi izdzīvoju viens pats, un tā ir milzīga, ļoti, ļoti skumja sajūta. Tad tas bieži vien aiziet jau tā kā tāds domino, ja, ka tie nākamie kauliņi jau ir tās domas par to, tā kā, kāda jēga? Kāpēc es šo visu tā kā daru? Jo mēs esam, runā, ka sociālie dzīvnieki, tikpat labi mēs varētu teikt, ka mēs esam cilts dzīvnieki. Ka mums nevajag vienkārši apgrozīties starp cilvēku, mums vajag savējos cilvēkus apkārt. Un tāpēc izveidot šo cilti, kuri tev pazīst, kuri tevi atbalsta, kuri ir par tevi, kuriem tu palīdzi, un kurus tu zini, ka viņi tev palīdzēs. Tā ir brīnišķīga sajūta. Bet, paturpināt par to, pieņemsim, tā galvenā sajūta un situācija ir, principā, vientulība, bet, ko tad viņi ietekmē, piemēram, ģimenes dzīvē vai darbā, tā kā, ko tas tā kā viens ir, protams, ka tu, viens no aspektiem ir, ka tu vispār sāc jautāt, kāda ir dzīves jēga, bet, vai ir vērts, jā, bet vai ir kaut kādi citi vēl aspekti, kas rodās? Ir cilvēki, kuri spēj to pārnest un tiešām tā kā visu sevi investē ģimenē, bet zināmā mērā arī tas, ka bērni ir mazi, tas arī ir tāda pārējoša lieta, un investēties pilnībā attiecībās arī nav gluži veselīgi. Tad tā vientulība, ja tu saki par tā vientulības sajūta, tas mēs pamazām izčabam. Ļoti lēnām, nemanāmi, kaut kādā ziņā nemanāmi, bet es teiktu, ka ļoti, ļoti ilgi ir iespējams uzturēt to, tādu normalitātes sajūtu. Viss ir pietiekami labi. Nav tā kā šausmīgi, nav kritiski slikti. Deg tā kā tur autopanelī deg dzeltenā lampiņa, vēl nav sarkanā, tad jau ir normāli. Jā, var izturēt. Var izturēt, var ilgi izturēt. Bet, riktīgi pazūd tā dzīves garša, teiksim, arī darbā. Mēs varam salīdzināt, ka cilvēki ir tie, kuri izdara minimumu, tik daudz, lai viņus neatlaiž, un ir tie, kuri ar smaidu iet uz darbu, un pirmkārt palīdz saviem kolēģiem,
nāk ar kaut kādām jaunām idejām. Un tiešām ir tā kā uzlabo visiem apkārt šo garstāvokli un arī izdarba tiešām pietiekami labu darbu. Nu jā, bet es vēl iedomājos arī klausoties tevi, ka tā klusēšana jau arī ir attiecībā par savu piemēram, fizisko veselību. Ja tev ir tas klusēšanas kā saka, sloks, ka tev ir jāklusē, tad arī diez vai tu vērsīsies pēc palīdzības, ka tev fiziski varbūt kaut kas kaišs, jo tā arī ir liela problēma, kā arī tādās situācijās, kas varbūt ir taustāmākas, ja, ne tik varbūt abstrakts, kā tur emocionālais stāvoklis, arī tur, tā kā vīriešiem grūtības vērsties pat pie ārsta, tā kā salīdzinājumā ar sievietēm. Mūsu bail no ārstiem. Jo mēs aiziesim pie ārsta, viņš reāli pateiks, kas ar mani ir vainas, un tad es sākšu domāt, cik tas viss maksā, un īstenībā pie ārstiem, tā kā iedzīgiem ārstiem ir grūti pierakstīties. Bet tas jau arī sievietēm. Jā, bet es neesmu garantēts par to, ka to visu atrisinās, un ka viss būs labi. Tāpēc labāk izvairīšos no šī. Tas ir tas salīdzinājums, pieņemsim par to, ka es braucu ar mašīnu un sāku kūpēt motors. Nekas. Braukšu tālāk. Bet, nevis stāšos malā un paskatīšos, pārbaudīšu un iespējams kaut ko arī salabošu uzreiz. Bet arī tāda izplatīta situācija, man liekas, aiziet pie ārsta, ārsts izraksta, piemēram, holesterīnu mazināšanai medikamentus, bet nelieto. No malas varbūt šeit cilvēks iedomājas, ka viņš ir gudrāks par dakteri, ja? Bet kas tur ir? Kāpēc ne? Un pat ja tev cilvēki apkārt vēl labu un tev tā kā iesaka un grib palīdzēt, kāpēc nepieņem šo padomu vai palīdzību, pat, ka tas ir acīm redzami, analīzes saka to, ko saka, un ir sarkanā lampiņa. Šis ir ļoti labs jautājums, kāpēc mēs nedarām, kāpēc mēs nerīkojamies, jo informācija, es teiktu, ka mūsdienās ir diezgan pieejama. Viss. Pilnīgi viss ir pieejams un pat ļoti detalizēti tur tagad arī ar mākslīgo intelektu uz visām savām problēmām. Visas atbildes atrast. Un kāpēc tas jautājums, kāpēc mēs tomēr pat nepieceļam to savu pakaļ un nerīkojamies? Es teiktu, ka tie iemesli ir katram individuāli, bet biežākais, ko es vīriem arī saskatu, arī tiem pašiem tēviem, kas nāk uz manām grupām un vīriešiem kopumā, mēs par sevi nerūpējamies, jo mēs sevi tajā prioritāšu sarakstā noliekam 3., 4., 5., 6. vietā drīzāk. Kad mums ir svarīgi parūpēties par visiem pārējiem, un mēs aizmirstam to principu, ko mums māca autoskolā vai arī katru reizi iekāpjot lidmašīnā. Ir no sākuma jāparūpējas par sevi, ka ar tevi viss ir kārtībā, un tikai tad tu vari parūpēties par citiem. Un es nezinu, kāpēc līdz galam, bet par citiem ir parūpēties daudz vieglāk. Normāli, jā. Tīpaši pateikt, kas viņiem īsti nav vajadz un ko viņiem vajadzētu darīt. Tas vispār tas ir tā kā latviešu hobijs numur 1. Bet jā, tā primārā lieta, ja mēs gribam palīdzēt citiem vairāk, ja mēs gribam, lai tā mūsu dzīve ir kaut kāda plašāka, enerģijas pilnāka, ja mēs gribam būt spēcīgāki, dzīvot ilgāk un skriet vairāk un ar saviem mazbērniem tomēr arī vēl paskriet un padauzīties, tad mums ir par sevi jārūpējās. Un tur ir, es teiktu, ka tur iestājās arī tāds vārdiņš kā atbildība, manuprāt. Ko tev nozīmē vārds atbildība? Īstenībā pirmā asociācija ir rūpēties par sevi un citiem. Tiešām? Wow! Jo man un mums, kad es prasu vīriem šito, tas galīgi to nenozīmē. Jo man liekas, tās rūpes par sevi un citiem man arī ir sinonīms vārdu mīlestība. Un mīlestība ir atbildība man. Manā vārnīcā. Bet katram individuāli, protams, bet stāsti, kā ir tev un vīriem.
Nē, tā ir, protams. Kaut kādā ziņā tā ir individuāla lieta, bet tas vārds sevī ietver diezgan tāds fundamentāls pārliecības par to, ka nu, bieži vien, tā, ka mums saka, nu, kas ir atbildība, jā, ka mums, tad, kad mums, pieņemsim, iedod kādu uzdevumu, tad viņu izpildīt pēc labākajām iespējām, ja, atbildīgi izturēties pret savu darbu. Atbildība ir, teiksim, tāds princips vīrs un vārds. Ja es pateicu, tā tad es izdarīju. Atbildīgi pret to izturēties. Bet to atbildību par, es teiktu, ka vismaz manā dzīvē, es esmu iemācījies uzņemties pilnīgu atbildību par visu, kas notiek ar mani, par visu, kas notiek ar maniem apkārtējiem, un par visu, ko es varu ietekmēt. Es neuzņemos atbildību par to, ko es nevaru ietekmēt. Un tās lietas lielā mērā šausmīgi daudz neinteresē. Es skatos, kā viņas man var ietekmēt un kā nē. Attiecīgi, ja es esmu kuģis, kas iet jūrā, es nevaru baigi kaut kā atbildēt par to, kā vējš pūtīs, vai par to, ka uznāk vētra. Es varu būt atbildīgs par to, ka es pirms tam paskatos pēc rādītājiem, vai būs vētra, un vai es vispār iziešu jūrā ar to kuģi. Vai un kā es pacelšu buras. Ja? Un kā es rūpēšos par to, kā es rūpēšos par kuģi apkalpu un par visu pārējo. Un tai atbildībai, es varētu pat ar zinātniskajiem šitiem terminiem tagad viena lieta, par atbildību runājot, tad forša lieta, kas man pašam patīk. Iekšējais darbības lokus un ārējais darbības lokus. Un tie ir tādi termini, kur mēs jūtamies, kad kādam ir tā kā ietekme uz mūsu darbībām, rīcībām, sekām. Tātad, ja mēs esam cilvēki ar iekšējo ietekmes lokusu, tātad es esmu atbildīgs par tām lietām, ko es daru, par visām sekām, kas ar mani notiek. Es esmu atbildīgs par savu veselību, es esmu atbildīgs par to, ka man ir bišķītiņ ļumīgs vēders, es esmu atbildīgs par to, ka man ir tīras drēbes, es esmu atbildīgs par to, ka mani bērni ēd veselīgi, es esmu atbildīgs par to, kā viņi mācās un par visu pārējo, kas ir tiešām manā kaut kādā redzes lokā un ko es spēju ietekmēt. Un tas ārējais ietekmes lokus ir cilvēki, kuri jūt, ka viņi neietekmē savas dzīves tos rezultātus. Parasti kāds cits ir vainīgs, teiksim. Mēs vienmēr varam vainot ekonomiku, politiķus un visus pārējos. Mēs varam vainot arī priekšnieku, kādas viņš pienākums man ir uzdevis, un tas taču galīgi nav atbilstoši. Mēs varam vainot, ka kāds cits autovadītājs tur ir pilnīgākās muļķības sadarījis. Un es visu izdarīju forši un patīkami. Un tad tie bērni ir slikti, un tad tā sieva ir slikti, un visi pārējie, un tad man vecāki ir vainīgi pie tā, kāds es izaudzis, kur ir, protams, liela daļa taisnības, bet tagad es esmu pieaudzis vīrietis, un es esmu atbildīgs par to, kāds es esmu, un par to, ko es daru, un kādas ir manu rīcību sekas. Un es varu ietekmēt arī, teiksim, to, es nevaru ietekmēt, kas ar mani notiek kaut kādā ziņā. Nu, lielā mērā no ārējas ietekmes spēkiem es nevaru ietekmēt, bet es varu ietekmēt to, kā es to visu reaģēju. Nu jā, vai tu spēj, piemēram, tādā stresa brīdī, piemēram, iemācīties saglabāt bišķiņu mieru vai runāt, piemēram, tad, kad ir kaut kāda problēma, kas ir jārisina varbūt kopā ar kādu citu. Bet kas to nosaka, ka ir, visticamāk, ir vīrs A ar vairāk to iekšējo lokus, kurš vada to savu dzīvi un uzņemās atbildību, tik cik tas ir iespējams, un tad ir vīrs B, vairāk to ārējo, tad kā tad viņi rodas, kāpēc tā ir, ka ir šī, teiksim, tā dažādība, un vai to var mainīt, tā kā vai no tā, ka tev šķiet, ka visi pārējie ietekmē tavu dzīvi, izņemot tu pats, kā no tā var aiziet uz to iekšējo, bet jā, kā vispār tās atšķirības rodas, Es teiktu bērnībā, visdrīzāk. Ļoti, ļoti daudz no visām šīm lietām, ko mēs runājam, tas ir, viens ir par arī
vīriešu fizioloģija, bet šis nav par vīriešiem, sievietēm. Tas ir tā jā, tāda jo universāla lieta. Teici, tā kā ir dažādi, arī vīrieši, tas tā dažādība jau ir, un vienkārši kāpēc ir viens tāds, kas tur jau, saka, vairāk par to domā, un cits citādāk. Es teiktu, ka tas ir, ja mēs varam iepīt bērnību, tas ir par to, cik daudz mums ir pašiem ļauts darīt, un ietekmēt, un kļūdīties, un labot savus kļūdas, un mācīties no tā, un vēlreiz darīt, un atkal kļūdīties, un tomēr tik līdz īstajam risinājumam. Jā, un ka tu netiec tur neadekvāti, piemēram, sodīts par kaut kādām kļūdiņām. Arī. Un tas otrs variants ir, kad manā vietā visu vai nu izdara. Mūsdienu vecākiem tas ir tā diezgan populāri. Vai arī man nav nekāda ietekme pār manu dzīvi. Manā vietā visu izlemj. Ko mēs darīsim, ko es vilkšu, kāda man būs matu sakārtojums un kur es mācīšos un uz kādiem treniņiem es iešu. Tā kā es esmu tikai izpildītājs gandrīz. Protams, tad tiek iemācīti izpildītāji. Un tādā ziņā viņam ir pilnīgākā taisnība. Viņam nav nekādas ietekmes par viņu dzīvi, jo tie augšējie, viņi visu nosaka. Un tad, protams, tad mēs varam viņus arī vainot. Un tad mēs nonākam pieaugušo pasaulē, kur tam visam ir atkal jāmainās. Un kā tad to var mainīt? Vai to var mainīt? Jā, es teiktu, ka šo var mainīt, bet mums ir apzināti pamazām par kaut kādai vienai lietai, vienai sfērai savā dzīvē, jāatrod, ko es tagad, pieņemsim, uzņemšos pilnīgu atbildību par, nezinu, kaut vai par savu miegu. Ja? Mēs pirms sarunas runājām, es 3 dienas rīktīgi švaki gulēju. Kaut kāds, nezinu, teiksim, 3 stundas aptuveni vai 4, un es ļoti jūtu sekas tam. Mēs tagad pēc pāris stundām braukšu vadīt apmācības Kandavā ar kolēģi. Es viņai došu stūrēt. Jo es domāju, ka tas tīri vienkārši tas nav atbildīga rīcība. Jā. Drošība pirmajā vietā. Kas īstenībā ar jūsu darbu šeit ļoti, ļoti sasaucās. Bet, lai redz, es varu uzņemties pilnīgu atbildību par savu miega tā kā jautājumiem, nevainot to, ka man tur ir, nezinu, slikta gultasveļa, tur izmīcīts mastracis un kaimiņi ir skaļi. Man ir kaut kādas problēmas, grūtības tur pa dienu, vai kaut kādi dienas strīdi nāk atkal gaismā. Un ir cilvēki, kuri mēģina to risināt, piemēram, ar alkoholu. Diezgan daudz. Lai es varētu aizmigt, tad es, nezinu, 50-100 gramu iedzeru, un tad ir vieglāk aizmigt. Vienīgā problēma, ka pie jebkādas alkohola devas mēs nespējam tikt iekšā tajā dziļajā miegā, kas īstenībā mūs atjauno. Mēs brīnamies, ka mēs esam pamodušies īgnis un kaut kā tomēr neesmu atjaunojies, lai gan it kā esmu gulējis. Bet es neesmu gulējis to īsto dziļo miegu. Un es varu uzņemties šo pilnīgo atbildību par savu miegu. Es varu meklēt lietas, ko es varu labot, skatīties. Varbūt tas tiešām ir matracis. Ja? Ja tas ir matracis, tad es mainu matraci, jo miegs ir ārkārtīgi svarīgs. Redzi, es nevaru braukt tā droši. Ja man nav kārtīgs miegs, tad man ir jāpamaina matracis. Man ir, ja tās ir kaut kādas sarunas pa dienu, viens es varu pirms gulētiešanas kārtīgi meditēt. Vai es ļoti atvainojos, ka es pieminu šo vārdu. Meditēšana ir tāds laba vārds, cilvēkiem vienkārši šarvuļi metās atkal. Ļoti, ļoti noderīga lieta, tāpēc pieminu. Vai, jebkādā veidā tiešām nomierināt savu prātu ar vēl vienu bezmaksas līdzekli elpošanu. Vienkārši apzināts visas tās elpošanas tehnikas. Un atkal es te pieminu, informācija jums visiem mīļie ir pieejama. Tikai jautājums par to, vai mēs tiešām to visu darām, vai arī turpinam vainot kādu citu.
Un vēl starp citu pie tiem pašpalīdzības līdzekļiem pieminams droši vien arī izrakstīt laukā tās domas un Arī. sarunas. Un tā kā vienkārši, Bet jā, ir cilvēki, kuriem tā kā, jā. īsti nepatīk rakstīt. Un, ja tas Jā. tev nesagādā nekādu prieku un baudu pēc tam, un tiešām Nu, tiem, kuriem atvieglojumu. nepatīk varbūt meditēt, varbūt tā rakstīšana. Jā, iespējams. Bet varbūt, kad grib vajag izstaipīties. Jā, mēs ļoti bieži esam vienkārši arī saspringti, un tiešām no ķermeņa vajag dabūt laukā to saspringumu, Jā. kas ir ārkārtīgi palīdz. Jā. Manā pieredzē pastaiga ar sunu ļoti Jā. foršs. tā kā. Bet, Klau, tad, kad tomēr tie miega traucējumi, piemēram, krājas un tā vientulības sajūta krājas, un tas varbūt kaut kāds stress, neapmierinātība, līdz kam tas viss krājas. Tā kā, kas ir tās pazīmes, ka tomēr ir kaut kas varbūt jādara, ka draugi nav labi? Tā kā pamanītu, kad ir varbūt varbūt sarkanā lampiņa, bet tā kā tāda dzeltenā vai oranžā, kas tā kā brīdina, un kas ir tas, ko tajā brīdī varbūt darīt tāda pirmā lieta, pirmais solis? Solis ir uzņemties atbildību par šo, par visām tām lietām. Būt pieaugušam cilvēkam. Tas tā ļoti plaši runājot, būt pieaugušam, jā, it kā rūpēties par sevi, bet es teiktu uzņemties atbildību par to, jo pēc tam aiziet tas tiešām, tas ir baigais domino kauliņš, un pēc tam aiziet tikai sliktāk, baigi labāk, parasti neuzlabojas. Kādas ir tās pazīmes? Mēs kļūstam vieglāk aizskaitināmi, īgni. Pienāk kāds kolēģis, tur reāli negribās ar viņu runāt. Man vienkārši, jo man īsti nav tās kapacitātes, man nav vietas uztvert to viņa domu. Viens tāpēc, ka es neesmu iztīrījis to savējo prātu, man ir slikti ar miegu. Un tas, ka tas ir kaut kāds papildu vēl apgrūtinājums, ko es neesmu spējīgs uzņemties. Kā jau es minēju, es izdaru tās minimālās lietas, kas no manis ir prasītas. Bet tas pats, piemēram, arī ģimenē, tur atnāc mājās, partneri grib tur varbūt pastāstīt kaut ko, tev arī, tev ir pilns nav spēka prāts, klausīties. Jā, man nav vienkārši vietas un spēka jaudz klausīties, un tie bērni arī viņi visu laiku bļauj, un ausis sāp jau, un dieniņās dodiet man vienkārši mieru. Tā kā ļaujiet man vienkārši padzīvot mierā. Un ir tiešām tās vietas, kad vienkārši no visiem gribas aiziet projām, negribās īstenībā ar tiem draugiem nekur iet, jo tas ir atkal papildus kaut kāda sociālā spriedze, un atkal ir runāšanas, komunicēšanas, viss pārējais, dodiet vienkārši man iedzert aliņu un atslāpt. Un būtu krūti, ja alkohols tiešām tā strādāt, ka mēs tikai atslāpstam, diemžēl viņš tā kā ietekmē visu mūsu ķermeni. Plus tas vienkārši ir, tā kā tu pabīdi tos putekļus zem paklāja, tu jau viņus neizsūc, neizmet laukā. Nekur nepazūd. Tur krājās un krājās. Man patīk arī tas salīdzinājums, ka visas tās mūsu problēmas un izaicinājumi un grūtības un viss šitais, par ko mēs līdz galam neizstrādājam un par ko neparūpējamies, ko mēs neatrisinām, viņi nekur nepazūd. Viņi ir tādi vampīriņi, jā, naktī. Visu laiku apkārt kaut kur lidinās, un vienīgais veids, kā tos vampīrus no viņiem atbrīvoties, ir uzspīdināt gaismu. Izgaismot tās lietas, ar kurām man ir problēmas. Jā, parādīt gaismā to visu. Un tad kaut kādā ziņā arī cīnīties ar viņiem, vai ne? Bet runāju par tām sekām, kas ir tās pazīmes? Jā, tas, ka es ar kolēģiem pat vairs negribu nekur iet. Es esmu īgns, es esmu noguris visu laiku. Problēmas arī ar miegu. Vai man gribās visu laiku jau gulēt, vai arī īstenībā tiešām man ir grūtības aizmigt. Jā. Es viegli uzvelkos, man bieži aizšķiļos arī uz bērniem, nezinu,
izgāsts ūdens, lai gan tas ir maziem bērniem pilnīgi normāli un viss kaut kādi sīkumi, man riktīgi uzvelk. Un es sāku vai nu pacelt balsi, vai arī es vismaz sajūtu, ka bāc, es tūlīt sprāks vaļā. Nav gadījumā, ka arī, piemēram, ņemot vērā digitālo laikmetu, piemēram, kaut kādi ziņu virsrakstī, tur sociālos kaut kas, ka tas arī, tā kā ir grūti to mierīgi tā kā uztvert vai neuzvilkties, tā kā. Tas ir par to, cik mēs uz sevi esam jau uzņēmušies, ja, un kurš runā, ka tas, arī tāds, teiksim, tas kaut kāds mūsu iekšējais groziņš, viņš jau ir pilns, mēs tajā groziņā metam visas mūsu sarunas, e-pastus, visus Instagram rīlus, visas ziņu virsrakstus, un ja viņi, teiksim, tiešām riktīgi spēlējās ar mūsu tām sajūtām, emocijām, kas mūsos rodās, ziņu virsraksti un kaut kāds Twitteris un viss šīs lietas, tur ir tik ļoti daudz spēcīgu emociju tās ziņas. Man vienkārši pēc tam, man nekam citam nav laika, man nav jaudas arī saviem hobijiem. Man nav, es domāju, ka tad, kad ir visa kā pa daudz, man pat negribas makšķerēt iet. Man negribas ģitāru spēlēt un volejbolu spēlēt. Vienkārši, tā kā lieciet man mieru. Jā, un tieši kā dzīve ir bez tādiem kaut kāda prieka, tā kā kaut vai, tur tas darbs beigās kļūst tīri, tā kā, lai nopelnītu to naudu, jā, un, kā saka, mājās jau kaut kur tāpatām jāiet, un tas nav tāds apzināts, tā kā es gribu, es varu, un jā. Jā, tātad tie resursi sāk izsīkt, jā, vai piemēram, kādas manifestējās tiešām arī ģimenes dzīvē? Tā kā viens ir, jā, tā aizskaitinātība, vai ir vēl kaut kas tev nāk prātā, vai no pieredzes, ko tu esi dzirdējis, kas ir tādi biežākie? Mēs ķeramies pie ātrāka ēdiena, pie vairāk ogļhidrātiem un saldumiem, jā. Kas, it kā bišķietiņ kaut kāda garšīgāka. Ātrā bauda. Tādas ātrās baudas, jā. Tas ir kaut kāds, varbūt vairāk arī alkohols, tā kā vēl vairāk tā kā parādās biežāk. Sarunā ar partneri, mēs jau izvairamies no tiem strīdiem. Es vairs neesmu gatavs. Man nav spēka vienkārši atkal vēlreiz par visām tām lietām runāt, kur bieži vien mēs tik un tā viņas arī neizrunājam. Un tad mēs tā kā jau izvairamies no tā, mēs attālinamies no partneres, un tad tās attiecības kļūst tādas sausas, un mēs kļūstam par līdzās pastāvētājiem, par dzīvokļu biedriem vairāk. Līdz kam tas mēdz novest in your experience? Šķiršanās rādītāji ir viena no augstākajiem Latvijā. Jā, tā diemžēl ir, un arī, bet saistībā ar darbu, vai tavā pieredzē tas, piemēram, darba vidē jau viens ir arī, ka, ir tas darbs, bet tu minēji arī to pašu drošību. Un, jā, kā tas, jo arī kolēģi, bet jā, kā tas ietekmē to darba vidi, darba. Tas, ka es palieku neuzmanīgs. Vienkārši man... Es arī, kā jau minēju, 3 naktis neesmu gulējis, un šorīt es aizgāju sporta zāli. Man viss krīt no rokām. Tās visas kaut kādas ierastās manas darbības ir kaut kā pilnīgi sajukušas. Man tāda sajūta, ka es tā kā nezinu, kā uzvesties ar sporta zālē, kas pēc kā seko, kurā brīdī man ir jānoliek man pudeli, kurā vietā, un kur kas ir jāceļ. Baigi dīvaini. Bet jā, un tie ir sīkumi, jo bieži vien tad, kad mēs īpaši esam ļoti ielguši jau tādā stāvoklī, tā ir norma. Kā tu jūties? Normāli. Lai gan cilvēks, kurš par sevi rūpējās, viņš vienu dienu šādi izbaudīt, viņš teikt, ka viņš jūtās traģiski. Un kas ir arī ļoti interesanti, ka tajā brīdī, tad, kad mēs tiešām sākam tā kā veselīgi ēst, ka mēs noliekam to alkoholu malā uz pāris nedēļām vai mēnesi, kad mēs sākam arī tiešām par kaut kādu savu mieru rūpēties,
un to pašu miegu, kārtīgu, veselīgu miegu ieturam. Tikai pēc tam mēs saprotam, cik īstenībā slikti mēs jūtamies tad, kad ir kaut kāds pāris reizes atkal nokrist no tā celiņa. Tad, kad es, pieņemsim, vairākas nedēļas no vietas esmu riktīgi labi, veselīgi gulējis, tad šitādas pāris negulētās dienas, tas ir tāds atkritiens. Lai gan iepriekš es savus 5,5 gadus šitā gulēju katru dienu no vietas. Un, tas ir tā kā normāli. Tas, ka es velkos uz darbu, likās, normāli, dieniņās nekas jau šausmīgs nav. Bet par tiem sīkumiem tas tiešām tas rezultējās arī darba vietā. Un tās ir tās it kā mazās, bet tomēr svarīgās neuzmanības kļūdas, ko es kaut kur palaižu garām. Kāpēc? Tāpēc, ka mums vienkārši smadzenēm pietrūkst enerģijas. Lielā mērā tas ir vairāk ar tiešām smadzeņu darbību un kā mūsu smadzeņas koordinē mūsu ķermeni. Un tajā brīdī, kad viņš ir izsīcis un iet uz rezervēm jau ento gadu, tad parādās visas šīs kļūdas. Tad arī pie autostūres, kā jūs minēju, es vienkārši kļūstu neuzmanīgs. Un es pie stūres tas ir ārkārtīgi bīstami. Tur ir, cik tur, es atceros no autoskolas, mums teica, 8 lietas vienlaicīgi ir jāskatās. Vai kaut kas tāds. Un 2 no tām, pieņemsim, es nepamanu, un viss čabats. Tā kā arī, teiksim, jums rūpnīcā darbojoties, vai arī, nezinu, pie dokumentiem strādājot. Vienā vietiņā komatiņš aizvirsās, un tad mēs samaksājam 15,000 vairāk. Es vēl iedomājos arī par, piemēram, attiecībām ar klientiem, kaut kādā tādā tur, kur ir jārūpējās par tā kā, lai būtu laba pārdošana, piemēram, un viss tas, tā kā, cik drausmīgi grūti varētu būt tur smaidīt un tā kā būt harizmātiskam, tad, kad jūties ļoti, ļoti slikti. Kādu brītiņu var? Un par ko es ārkārtīgi no vienas puses atbrīnoju vīriešus, mēs īstenībā tik ilgi uz šito izdzīvošanas režīmu varam izturēt. Mēs tās... Profesionāli aktieri, vienkārši uzliec masku un bliez. Bet it īpaši darbā. Un par ko es gribēju arī tā kā pieminēt, ka visdrīzāk, ka darbs cietīs pēdējais. Jā. Jo darbs ir tas, kur mēs lielākoties saskatām vislielāko savu vērtību. Un arī risku, ja tas tiek zaudēts, piemēram. Jo, ja mums nav darba, tad mēs vispār nekā vērti neesam. Un darbā ar klientiem, tad kaut kādu laiku mēs varam būt tik un tā smaidīgi un priecīgi un joks spērt laukā, lai gan mājās mēs jau esam attālinājušies no ģimenes un vispār neko citu negribam. Tie ir tie profesionāli aktieri. Bet mēs noteikti esam redzējuši tā kā veikalos arī cilvēkus un cik milzīgi ir atšķirības starp to cilvēku, kurš ir pateicīgs un priecīgs būt tur, kur viņš ir un vitāli aktīvus. No viņiem staro enerģiju. Mēs gribam pie viņiem nākt. Vai arī tie, kuri velkās pa dzīves priekšu. Diemžēl arī tiešām tad finansiālie panākumi tādiem cilvēkiem bieži neseko līdzi. Jo mēs, kaut kā tā ir, ka mēs gribam pievilkties pie tiem, kuriem viss strādā. Un zin kā, un pat ja, piemēram, varbūt ir ok, tā kā varbūt nekļūst sliktāk tieši šajā finansiālajā, bet iedomājies, cik forši varētu būt, ja es vēl justos labi, cik daudz es vēl varētu pabeigt, vai ar kādu, kāda potenciāli man izaugsme varētu būt, kaut kādi nākamie soļi, kurus redzu savā dzīvē, kā kaut ko es gribu tiekties, mācīties, augt. Bet ko tu teiktu tad tam cilvēkam, kurš varbūt klausās un ir šajā situācijā, kur viņš jau liek šo masku, kur attiecības jau ir attālinās no partnera? Protams, tu minēji atbildību, bet tomēr konkrētāk, ko tu aicinātu darīt vai nedarīt, vai tādas konkrētas rīcības. Risinājumi, kā jau patīk. Kā jau mēs noskaidrojam, informācija tev viss ir pieejama.
tā kā tajā brīdī, tad, kad es tev pasaku, ka ir vairāk jādzer ūdens, jāēd bišķītiņ veselīgāk, mazāk ogļhidrātus un mazāk kaut kādas mērcītes un eļļā ceptas lietas, tas nav nekas jauns. Tas, ka es tev pasaku, ka ir regulāri jāsporto, nav nekas jauns. Un miegam ir jābūt veselīgam. Un varbūt jauns ir tas, ka ir jāsatiekās ar draugiem. Tā kā draugi ir labi, tā kā ir vajadzīgi draugi. Un ar viņiem vēlams arī runāt par īstām patiesām lietām. Bet ko darīt tad, kad tu jūti to iznīkumu? Ir tā, mums bieži vien ir tā sajūta, ka īpaši tad, kad ir viss slikti, man vajag ātri salabot. Man vajag pirmkārt visu ātri, vēlams mēneša laikā. Labāk nedēļas laikā. Labi, nedēļa neizklausās reāli. Vispār jau vienkārši gribās izbēgt no tās situācijas. Jā, tieši tā. Gribās tās nepatīkamās sajūtas no viņām bēgt projām vienmēr. Tas, ka mēs parasti bēgam projām ar alkoholu, ēdienu, saldumiem un visām pārējām sliktajām lietām. Bet šajā gadījumā, ja es esmu uzņēmies to atbildību, man gribas pēc iespējas ātrāk bēgt no viņām, no tām sajūtām. Un tur mēs bieži vien paši sev iešaujam kājā, jo pārmaiņas, veiksmīgas ilgtermiņa pārmaiņas, jo tev ir vajadzīgs ilgtermiņa lietas. Tev ir jāpamaina vienkārši tas kā turpmāk tu dzīvosi. Viņas vislabāk aiziet tad, kad tu sāc ar vienu lietu un ļoti, ļoti, ļoti pamazām. Tie, kuri savāk kaut kādas jau gabaliņus vai puzles no manas dzīves, es arī esmu bijis šādā situācijā, kur tiešām ilgstoši jau tiešām riktīgi slikti jūtos. Un tā sajūta, tā vizualizācija ir tā kā fizālis. Kā fizālis izskatās, ka viņš ir tāds izkaltis. Ja? Tā čauliņa ir, pa vidu vēl tas oranžais auglīts, tā odziņa ir, tā dvēselīte vēl tā kā kurās, it kā dzīvs, bet no āras pilnīgi čauliņa. Tāda bija man tā sajūta. Un tās pārmaiņas man bija, diemžēl īstās pārmaiņas sākās tajā brīdī, kad tika sasniegts tāds apakšējais punkts, bedres pati apakša, un tā apakša katram ir cita. Tas īstenībā ir tā kā mūsu standartu pats gals, kur liekas, zemāk jau vairs nevar būt. Es jums varu pateikt, vienmēr varam zemāk, bet ir tā sajūta, ka vairs zemāk nekur. Un man tas sākās, kad es ļoti ilgi jau biju sapratis, ka mans tas pudeles kakliņš noteikti ir fiziskās aktivitātes. Tajā brīdī, tad, kad mēs sākam kaut kādas fiziskās aktivitātes, ļoti, ļoti daudz kas mainās. Un kā es to sāku, kad es vienkārši uzliku 15 minūtes ātrāk modinātāju, modos pirms visiem ģimenē, un uzreiz kā noskan modinātājs, izkritu no gultas, 10 reizes uz celīšiem piepumpējos. Jo bija jau tik tā, ka es varēju it kā arī bez tiem celīšiem. Bet varbūt nevajag. Bet nevajag forsēt. Uz godvārds uz celīšiem piepumpējos. Pēc kaut kāda īsa brītiņa pieliku arī planku, minūtīt nostāvēt. Un ļoti pamazām pa nedēļai kaut ko liku klāt. Un tajā brīdī, kad es pēc 2-3 mēnešiem pamanu, ka es tiešām katru dienu esmu cēlies no rīta, un jau man ir tāds pusstundas aktīvs treniņš. Tas jau ir wow! Un tur tā lieta, ja tu zinātu, cik es biju lepns par sevi un gandarīts, varbūt, ka spogulī tik ļoti vēl nevarēja redzēt. Jā, bet tas enerģijas daudzums un tas, ka es šito izdarīju, tā arī ir milzīga lieta, ka man beidzot nebija kauns par to, ka es atkal esmu izgāzies ar visiem saviem milzīgajiem plāniem, bet par to, ka pamazām, jā, pēc nedēļas nebija tās iznājas, pēc 2 īsti baigi daudz arī nebija, bet pēc tam jau aiziet, riktīgi forši. Un jā, es varu izlaist 1 dienu. Ir tas teiciens. 1 dienu tā ir kļūda, ka tu izlaidi šos ieradumus. 2 dienas, kad tu izlaidi šo ieradumu, tas ir jauns ieradums. Jau izlaist.
Bet kļūt būt arī sev šaustīts par to 2 dienu izlaišanu. Labāk atsākt kaut ko pēc mēneša, nekā tā kā atmest ar roku pavisam arī. Un, kā saka, parūpēties par sevi. Jo kauna sajūta īstenībā Jā. ir viena no postošākajām, es teiktu. Tieši tā. Kārtējo reizi izgāzos. Bet, Klau, nu tad tu runāji par šo piemēru, kas saistīts ar sportu, bet tomēr atgriežoties pie tā, ka mums vairāk ir jārunā un vīriešiem vairāk ir jārunā. Nu, kas būtu tas pirmais solis un tas mazītiņais, ar ko sākt, lai sāktu vairāk runāt par to, kā es jūtos? Vai varbūt, nu, kā tad veidojam, piemēram, man ir labs draugs, jā, mēs satiekamies, paskatāmies futbolu, bet nu, mums tā sarunas nekad tā neiet tā īsi. Ar ko sākt? Nu, tā kā vispār kā pēkšņi man sāk stāstīt par to, ka man tur, piemēram, attiecībās ir kaut kāda problēma vai ka man ir vispār, es jūtos baigi noguris. Tā kā kā pārkāpt pāri tam, ka tev ir, nu, tur. Es varu iedomāties bail, ka padomās, ka es kur esmu vājš. Vājš. Paldies par to pēdējo atslēgvārdu. Jo vājš ir tas cilvēks, kurš ir novārdis, un viņš vairs neko nevar izdarīt, un viņš nevienam nevar palīdzēt. Vājš ir tas, kurš ir viss izčabējis. Tas, kurš meklē palīdzību, tā ir tā atbildības uzņemšanās jau. Tas, kurš meklē palīdzību, tas, kurš saka, ka man ir grūti un man vajag palīdzību, no jebkā viņš saņem šo palīdzību. Tas ir tas, kurš ir uz risinājumu vērsts. Tas ir tas, kurš visdrīzāk arī tiks galā. Bet labi, cita tēma. Kā runāt ar citiem vīriem? Nu, iesākt tā pirmo reizi vai jā. Tas, ka tu stāstīsi par attiecību grūtībām, tas varētu notikt pēc gada vai pusgada, varbūt ātrākais. Jo tur tiešām tās smalkās mazās lietas, kur ir jāaiziet cauri, kur lielā mērā ir jāiztestē tie cilvēki, kur ir gatavi par tām lietām runāt. Jo man ir arī viena draugu grupa, ar kuriem es rīktīgi, tā pa īstam mēs varam kārtīgi viens otram pilnīgi visu izstāstīt. Visus apkaunojošos noslēpumus un tādus, kurus nevienam citam mēs nevaram. Un ir arī tāda draugu grupa, kur es redzu, ka gadiem ilgi tur kaut kādi mani mēģinājumi runāt par īstajām lietām, tur caur joku tas tiek tā kā kaut kur aizfutbolēts, un par to mēs nerunājam. Mēs turpinām runāt par futbolu. Jā. Lūk, un tā tad šis nav. Bet nav kāds bija cilvēks. tas mēģinājums? Tā kā tad tu testēji, vai ir droši, vai ir labi, vai šeit ir cilvēks, kas vispār ir gatavs tā kā dzirdēt to? Man ir bišķi citādāk. Jo, tā kā, tas mans profils ir tāds, ka es šo daru katru dienu, tā kā profesionāli runāju ar vīriešiem, un viņi zina, ka man var atklāties, man var uzticēties. Arī ar tām pašām vīru grupām pamata princips ir tas, ka pie mums ir kā Lasvegasā, kas notiek vīru grupā, tas arī paliek vīru grupā. Un tas ir tāds vienkārši pamats, lai kāds vispār tur gribētu nākt un kaut ko stāstīt. Lūk, un ir viegli, manuprāt, uzsākt tās sarunas par to, par kaut kādām konkrētām, ļoti personiskām lietām, kas nav, kas nav neapkaunojušas vai kaut kādas tā kā sliktas, ka tu viņas izstāst. Mums pieņemsim tajā pašā tēvgrupā, kur tas viss paverās. Mēs otrajā nodarbībā stāstam dzemdību stāstus. Kā piedzima mūsu bērni, par to dienu un kas ar mums notika. Bieži vien gribās stāstīt par to, kas tur tas sievai bija, kas ar to bērnu notika. Jā, ok, labi, fine. Un kas ar tevi tajā brīdī notika? Kā jau tu stāstīji, kā jau mēs minējām par to, ka īsti nav vārdu, lai tās emocijas aprakstītu. Ok, labi. Ja tu atceries, pastāst, kas ar tavu ķermeni notika?
rīktīgi sāku tur stresot, viss svīstu, neko nesaprotu, ir apmulsums un tiešām nezinu, ko darīt. Kāpēc es te vispārībā esmu, ko es vispār varu palīdzēt, kāda no manas jēga. Un kaut vai tās domas izstāstīt. Un tas ir vienkārši kaut kas tāds personisks, kur mēs varam saslēgties. Brīnišķīgi jau būtu, ja mēs vīri varētu tā kā iemācīties kaut kādus pamata principus šajās sarunās. Tas, kā vīru grupas vispār strādā, es teiktu, ka ir kaut kādas papildinošas lietas, bet ir 4 pamata principi, uz ko tas viss balstās tad, kad mēs sēžam aplī. Tā ir kārtējā sekta. Mēs sēžam aplī, pielūdzam lielo svēto vīrieti. Es atvainojos. Tie 4 pamata principi, par ko mēs vienojamies. Mums ir noteikumi. Pirmais, visam pāri, kā jau es teicu, ir šī konfidencialitāte. Viss, kas tiek runāts šeit, netiek izlaists laukā. Mēs varam pārunāt kaut kādas savas pārdomas un idejas, kas mums ir radies tajā brīdī, bet ko cits vīrs ir atklājis, to mēs nevienam citam nesakam. Un tātad pirmais princips. Mēs runājam no sirds. Ko tas nozīmē, ka mēs esam godīgi, mēs esam atklāti, mēs tādā ziņā arī cienam pārējos, ka mēs viņam nekarinām makarons uz ausīm, bet stāstām tiešām to, kas ar mums ir noticis un to, ko mēs jūtam, un to, kas ar tieši mums ir noticis un ko mēs esam domājuši, nevis, kāds ir cits tur vainīgs un kāds kaut ko citu tur izdarīja. Otrs, mēs klausāmies no sirds. Tajā brīdī, kad kāds runā, mēs nerunājam, mēs viņu nepārtraucam. Mēs arī tajā brīdī, kad ir kāda klusuma pauze, bet es arī novēroju, ka tu redzi, ka es domāju, un tad tu arī gaidi. Un tas ir arī tas, kā šajās vīru sarunās, kad klusuma pauze ir normāla. Es gribu pabeigt to domu, man vienkārši ir bišķi jāsaslēdz tie pareizie vārdi kopā. Mēs tiešām ieklausamies, mēs cenšamies iejusties tā cita vīra kurpēs. Kā ir būt viņam, tad, kad viņš šito stāstu, viņš to pieredzēja, kā tas bija, un varbūt mēģināt tā kā sajusties, varbūt, ko tu būtu darījis tajā vietā, nav liela jēga no tā, bet tieši kā viņš varēja sajusties. Jā, īstenībā, tā kā makes sense. Trešais, ka mēs esam spontāni. Tajā brīdī, kad pienāk mūsu kārta runāt, mēs tikai tad domājam, ko mēs runājam. Nevis tajā brīdī, kad mēs klausāmies kādu citu, mēs tajā brīdī tā kā domājam, ko mēs varētu pateikt par kādu konkrētu tēmu. Un tas arī tā kā sasaucās. Tā, kad mēs klausāmies, mēs tiešām klausāmies, nevis kaut kur citur gremdējamies. Un ceturtais, ka mēs esam kodolīgi. Un mēs runājam tieši par to, par ko ir runa, nevis aizplūstam tur atkal, kā tas viss saistās ar politiku, un tur vēl Trumps un viss kaut kas cits, un atceries, man tur bērnībā šitā te bija par to, kas tev spontāni šajā brīdī ir ienācis prātā, kas tev asociējās, un tur tā patiesība rodās. Tā kā es pilnīgi godīgi runāju par to, kas no manis nāk laukā, bez tāda baiga lielā filtra. Un tas ir diezgan brīnišķīgi. Un tavā pieredzē, un tojoties sarunas noslēgumam, vai tu esi novērojis, noteikti tev ir bijušas kādas atsauksmes, ko dod kaut vai šāda veida komunikācijas iemācīšanās, dalība grupās, vai vienkārši atklātāku attiecību veidošana ar savu partneri, kurā vīrietis dalās, vai ar savu čomu. Kādi ir tie, varbūt pat mērāmie rezultāti? Var arī būt nemērāmi. Es teiktu, ka viņi ir izmērāmi. Es nākamajai grupai esmu ieparedzējis, ka es līdzīgas lietas ļoti tā kā zinātniskā veidā pētīšu un mērīšu, kādas ir, teiksim, attiecības ar sievu, attiecības ar bērniem, kā viņš pats jūtās, gan fizioloģiski, gan varbūt arī mentāli, un kādas ir attiecības darbā.
par tām darba lietām reti, kurš ir izteicies, ka tas palīdz, bet vairāk ir arī izteikušies, jā, ka īstenībā darbā viņiem ir vieglāk palicis. Tāpēc, ka viņi ir iemācījušies komunikācijas prasmes. Viena lieta, ka mēs runājam par to, kā runāt ar bērniem, kā runāt ar partneri, un es pateikšu noslēpumu, komunikācijas pamata prasmes ir pilnīgi visiem cilvēkiem vienāds. Kā tu runā ar mazu bērnu, īstenībā tās apakšējās lietas, kas tur ir tas pats, kā tu runā ar kolēģiem. Bet jā, visi saka, ka viņi jūtās labāk, viņi jūtās mierīgāk. Tad, kad viņi atnāk, viņi jau pēc pāris nedēļām, viņi zina, pienāks trešdienas vakars, tas citāts, es sajūtos brīvs, es sajūtos tā, kā es, un ka man nekas nav jāslēp, un kādas maskas nav jāliek. Viņi atnāk uz turieni, viņi sajūtās priecīgi, viņi sajūtās brīvi, atslābināti, un viņi uzliek atpakaļ savus dzīves uz sliedēm. Es tagad cenšos atcerēties tiešām konkrētos citātus. Bērni tik daudz nebļauj. Dažreiz kā jau maz bērni, bet vismaz nav tie strīdi. Varbūt viņiem vairs nepietrūks tik daudz tās uzmanības vairs. Arī. Tā ir cita tēma. Tas ir ārkārtīgi svarīga, bet tev pilnīgi taisnība. Un uzlabojās arī attiecības ar sievu. Tie, kuriem ir ļoti sīvas un sarežģītas tās attiecības, un bija jau tā kā, rokas gaisā un viss, es te vairs tā kā negribu neko labot, viņi pieķerās tam visam. Viņi saprot, ka pirmkārt ir jēga to visu labot kaut kādā veidā. Un vismaz kaut kas tad sāk tajā kustēties. Tas, kas man patīk, vienīgais iemesls, kāpēc es visu šo turpinu darīt, ka es tiešām redzu rīktīgas izmaiņas tajos vīros pēc tiem 2 mēnešiem, viņi paši tiešām, viņi sāk baudīt dzīvi, viņi paši priecājās par to, kādi viņi ir kļuvuši pēc tam. Un par to darba sfēru, es domāju, ka tur tiešām, ka arī darbā uzlabojās rezultāti, tāpēc, ka viņi mājās ir priecīgāki un laimīgāki. Viņi vienkārši savā dzīvē ir apmierinātāki. Un tas viss rezultējās darbā. Tas rezultējās mūsu biznesa idejās, tie, kur ir uzņēmīgāki. Tas rezultējās tajā, kā mēs pret klientiem attiecamies. Tas rezultējās tajā, kā mēs arī ar saviem kolēģiem runājam un vadību. Mēs arī iepriekšējās sērijās ar speciālistiem esam runājuši par to, ka tad, kad tu ienāc pa darba vietas durvīm, to jau tās problēmas pēkšņi, kas mājās, ja, piemēram, viņš jau neizgaist. Un tieši tāpēc arī ir svarīgi pēc būtības arī risināt un dabūt to atbalstu. Un man ļoti liels prieks, ka Latvijā ir tēvi, ka tu dari gati savu darbu. Gribu novēlēt tev spēku, izturību un daudz vīru, kas iesaistās jūsu aktivitātēs, jo tiešām arī man kā sievietei ir ļoti svarīgi, lai man apkārt būtu laimīgi vīrieši kas parūpējās par savu veselību un savām ģimenēm. Mums tas kā sabiedrībā Latvijā visiem ir ļoti, ļoti svarīgi. Paldies tev liels par šo sarunu. Es ceru, ka tiešām cilvēki iedvesmosies un piedalīsies. Liels paldies, man bija ārkārtīgi interesanti. Un paldies jums, ka klausījāties un tiekamies nākamajā Domu degļa sērijā. Tā!